Visiem labdien, labrīt, labvakar. Parādi Hektoru pudeli. Tur ir dzēriens. Pirma, aizver muti! Pats aizpisies! Теперь надо запить. Пец, jūs esat lohi. Kāpēc jūs nelietojat internetu? Kāpēc jūs nelietojat Google? What the fuck? Jūs dauni esat vai kas? I Ir gan vajadzīgi sūc tāds. Man zaibolēs jau. Man tu esi zaibā. A, tu nesaproti, ka es nevēlos rādīt ID karti. Loks! Ja citā pilsētā ir labāk, tad kur tu brauc uz šito pilsētu? Tu pats esi daubjops. Nu, uz kuriem tagad dosies? Tu kā vajag, tu došos. Aizēj pie logopēdā, tāds apakaļ un tad vārtos. Erī nevārtos. Jū, Jurko! Čo, Dani? Be careful! Bomzis! Tiešām! Pašā nākuļ! Nu, 7 no 10. Es gribu jūs ripīgi traki ļoti traki fucking haters!